Re, viss ēters ir te! Latvijas iedzīvotāji labi zina, ko nozīmē cīnīties par savu brīvību milzīgu pārspēku priekšā. Tādēļ nespēja mierīgi noskatīties pārdzīvojumos, kas šobrīd jāiztur Ukrainas tautai. Arī barikāšu piemiņas pasākumā Doma laukumā visu dienu darbojas biedrības Tavi draugi sveču darbnīca, kur var gan ziedot materiālus ierakumu sveču izgatavošanai, gan pašiem pielikt roku to tapšanā. Sveču darbnīcā piedalījās arī kolēģis Ģirts Svirbulis. Pirms 32 gadiem šeit Doma laukumā un citur Rīgā barikāžu dalībnieki sildījās pie ugunskuriem, bet tie cilvēki, kas šobrīd Ukrainā cīnās par Ukrainas brīvību ierakumos sildus pie lūkšādām ierakumu svecēm, kuras arī mēs šeit palīdzam gatavot. Pie sveču darbnīcas Doma laukumā cilvēka burzmatai vai lielāka nekā pie svinīgajiem ugunskuriem. Daudz ieradušies jau pirms darbnīcas sākuma, nesot līdzi savas un tuvinieku saziedotās sveces un citus materiālus ierakumu sveču izgatavošanai. Mēs saņori savācām un es atvedu no koknes puses. Nu, vienkārši ļoti daudz ir saistīti gan ar šo barikāžu dienu, gan arī gribam palīdzēt Ukrainai. Šeit mūsu ukraiņi, kas dzīvo Vecbebros, speciāli atsūtīja arī vēlējumu. Divās krāsās mums vēl joprojām dzīvo ukraiņi un bērni arī Vecbebru tehnikumā. Tas ir, manuprāt, zīmīgi, kad barikāžu šajā te laikā mēs varam liet šīs sveces. Un tas tomēr dod ne tikai tādu to patīkamo sajūtu, bet tas arī dod praktiskumu. Un tas tiešām ir ļoti noderīgi. Cilvēki tiešām nāk jau no paša sākuma, un daži jau bija pirms pasākuma atklāšanas atnākuši. Tā kā tas ir ļoti vienojošs tāds pasākuma elements un ļoti vienojošs darbs. Tā kā par atsaucību vispār nesūdzamies. Sveču darbnīcas regulāri notiek arī biedrības Tavi draugi bāzē Rīgā, Ventspils ielā 50. Pēc tam izgatavotās sveces ar kādu no humānajiem konvojiem tiek nogādātas frontes līnijās Ukrainas austrumos, kur karavīri tās izmanto, lai sildītos un gatavotu ēdienu. Ģirts Zvirbulis, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.